Infrastruktūras sakārtošana bijusi un aizvien saglabāsies būtiska vajadzība iekšlietu dienestiem. Viens no lielākajiem projektiem bija vides sakārtošana valsts policijā, kas bija lielākā ieguvēja šajā programmā. Tāpat uzlabots dienestu tehniskais nodrošinājums, lai efektīvāk mazinātu noziedzību. Galvenais ieguldījums tieši šo amatu vietu trūkumu vai darbinieku trūkumu kontekstā lielākais risinājums bija tieši tas, ka arvien tika radīta iespēja izmantot dažādas jaunākās tehnoloģijas. Attiecīgi šīs tehnoloģijas dod iespēju, iespējams, ar mazāku darbinieku skaitu padarīt lielāku apjomu, it īpaši mūsdienu lielās informācijas analizēšanas kontekstā. Valsts policijā nav optimistisks skats uz darbinieku skaita izmaiņām nākotnē, tāpēc tur augstu tiek novērtēta projektā dotā iespēja pilnveidot darbinieku zināšanas, galveno uzsvaru liekot uz kibernoziegumu un ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldē strādājošajiem. Ko mēs redzam? Skaidrs, ka policijas darbinieki vairāk nebūs. Un ko mēs kā iestādi varam darīt, tas ir tātad celt mūsu esošo darbinieku kapacitātes zināšanas, profesionālās prasmes, vienlaikus nodrošināt tādu darbu vidi, lai nebūtu vēlme atstāt dienestu. Darba vide un atlīdzība ir galvenie iemesli, kāpēc valsts policijas darbinieki pamet dienestu. Tāpat profesionālā pilnveide notika vairāk nekā 200 darbiniekiem no pārtikas un veterinārā dienesta, valsts robežsardzes un muitas. Īpaši tiek uzsvērta kinoloģijas attīstība, uzbūvējot jaunu centru. Tas pilnīgi noteikti atstāja rezultātu, un mēs to redzam labākos atklājumos, precīzākos atklājumos, un tas noteikti rezultējās gan lietu skaita ziņā, gan arī tajos līdzekļos, ko mūsu suņi ir identificējuši, ja mēs varam paskaidru naudu uz ārējās robežas. Kopumā dienestu kapacitātes uzlabošanai veltīti 20 miljoni eiro, un pēdējās darbinieku apmācības par šo naudu vēl notiks līdz nākamā gada aprīļa beigām. Artūrs Veļševskis, Agris Kovaļevskis, Latvijas televīzija.